Latvijas čempionāts rallijā savā ziņā ir izcils ar to, ka gandrīz trešdaļa posmu notiek ziemas apstākļos, kad braucēja meistarība ir daudz lielāka nozīme nekā tehniskajam pārākumam. Žēl tikai, ka jau otro gadu vienu no ziemas rallijiem nākas aizņemties no Igauņiem, jo Latvijas čempionāts sākās ar Estītālu Tartu. Taču tam ir arī savas priekšrocības, kaut vai ārkārtīgi interesantās trases dēļ, turklāt mūsu ātrākajiem ir reāls iespējas pamēroties spēkiem ar pasaules klases rallistiem, kurus šogad pārstāvēja Somas Latvala. Latvijas čempionāta rallijā pirmais posms Igaunijā jau parādīja spēku samēru, kas būs aktuāls vismaz līdz pirmajam vasaras rallijam Talsos. A grupā uzvarēja Ivars Lasraudzis kopā ar Andru Šimu, un līdz ar to skaidri pieteica savas pretenzijas uz čempionu titulu. Matīsam Mežakam un Arnim Runim Estītālu neatnesa neko labu. Turklāt līdz otrajam čempionāta posmam viņu A-grupas Ford Escort jau bija pārgājis 1999. Gada Latvijas čempiona Roberta Konrāda īpašumā. Mārtiņa Baloža slavenēja Toyota Celica ir beigusies homologācija un tā no prestižās A8 grupas pārcelt uz R, jeb nacionālo klasi. Tas gan netraucē Mārtiņam cīnīties par vietu kopvērtējumā, ko pierādīja otrā vieta Tartu posmā. N4 grupā konkurence ir krietni asāki, jo sevi pieteikušas vairākas spēcīgas ekipāžas. Armands Maspans, tāpat kā viņa komandas biedrs Ivars Vasaraudzis no Skandija Auto Rally Team, startē ar Mitsubishi Evo 7 un neapšaubām ir ātrākais. Latvijas licenci izņēmis arī Igaunis Maits Merilo, kuram mūsu čempionātu ieskaitē tik otrā vieta. Komandu cīņai šogad piešķirts jauns asums un pat labam to sāpīgi izjūt jaunā Revolution Racing komanda. Mežakam vēl nav auto, bet Aivis Egli un Jūris Vilmans Tartu rallī beidz grāvī. 2003. Gada sezona beidzot būs tā, kur rallī smaguma centrs pāries vienas spiedziņas automobīļu pusē. Vismaz 2 litru klasē spaules putēs nepajokam. Favorīti te ir jaunās Spitz Racing Team ekipāžas ar jau pazīstamajiem Renault Clio. Bijušais Latvijas čempions Gatis Vecvagars tikai stūrmaņa Jūras Prūdes kļūdiņas dēļ nekļuva par Igaunijas posmu uzvarētāju savā klasē. Taču Gatis Panaus un Ainars Kalniņš arī neļautu ieņemt nevienam citām. Tā kā Spitz Racing Team iestājies arī Mārtiņš Balods, šai komandai kopīgiem spēkiem ir visas izredzes iegūt čempionu kausu. 2 litru klasē par viņiem ātrāks var būt tikai Tomas Stolcips savu Golf Kitkāru dēļ un Aivars Kilkuzāns pats sevis dēļ. Tomēr Estītālu viņi nefinišēja. 1600 kubikcentimetri klasē gada sākums bija veiksmīgs Egīlam Mīlem un Māri Mīlem, kur joprojām startē ar trešo golfu. Taču Igaunijā bija skaidrs, ka neizpaliks cīņa ar Ziedonu un Daigu Bečiem, Ivar Norbert, kas no jauna pievīlējis savu klasiskās piedziņas Toyota, kā arī jauno talantu Māri Neikšanu, kur rezultāts līdz šim bojāja tehniskas problēmas. Jāpiezīmē, ka Latvijas ieskaitē 1,6 un 2 litru klašu braucēji savā starpā cīnās arī tā saucamajā F2 ieskaitē. Otrais Latvijas čempionāta posms rallijas Sārma 2003 iestājās ar ļoti atbilstošiem laika apstākļiem. Te bija viss – dziļš sniegs, ledus un skatams slēpts lamats dažādu bedru un sasalušu kukužņu izskatā. Rallija sastāvēja tikai no 5 ātrumposmiem, kur atkārtojās 2 reizes, taču neviens nebija tāds pats kā 2002. Gadā. Sliktākajā gadījumā dobs bija jāveic pretējā virzienā ierastajam, un rallija organizātori Viļa Sniedzāna vadībā varēja būt pamatot lepni par to, ka izdevies atrast ātrumposmu, kas ir ļoti līdzīgs slavenajam Otepes dopam Igaunijā. Pērlis patiešām bija ātrs un āķīgs. Sārma vienlaikus bija arī Igaunijas čempionāta posms, tāpēc uz startu stājās nepieredzēt daudz spēcīgas ekipāžas. Tomēr faktiski iznāca, ka Igauņi un Latvieši cīnījās par atšķirīgiem ideāliem, tāpēc gaidītā asā cīņa kaut kā izpalika. Ivars Raidams un Roberts Lepiksons brauc tīri un skatītājiem garlaicīgi, bet Ivars Vasaraudzis un Valdis Spredzis galu galā cīnījās paši ar sevi. Galvenais konkurents Matīss Mežaks Sarmā tā arī īsti nestartēja, un ja arī startēja, tad ar 2 litru Ford Fiesta. Diemžēl Valdur Reinsalu konstruētā automobīļa tehniskās problēmas lika izstāties, un nu Vasaraudžu handikaps A grupā ir veseli 14 punkti. Tā kā spēcīgi konkurenti uz piedestālu A grupā vairs nebija, otro vietu klasē iegūra Raimonds Kisjaus, kurš brauc kopā ar Agru Petersonu, bet trešo ieņēma Roberts Kondrāts, kurš Andru Šimkus vadībā cenšas apgūt tā paša Mežaka mežonīgā Ford iespējas. Kā vispār bija reāli noķert? Nereāls, ja man jau nav nekas viss ir reāli. Mārtiņš Balodis netraucēja ieņēma pirmo vietu E13 grupā, un turklāt par spīti salūzušam priekšējiem reduktoram bija trešais ātrākais visā rallijā. Bija jaunas riepas pirmajā aplīdnā, raidām dabujām nopijāmies, visu laiku bremzējām stipri pātru.
Tad atkal otrā riņķī, teiksim, trešā, ceturtā, nu, tad mums uzrādās tāds klasiskās pieciņas variants, pazaudējām priekšu pieciņu, nokritām stipri lejā, pazūd cīņu iespēju, nu, teiksim, iespēju cīnīties par uzvaru. Nu, tad tagad ejam safe režīmā, jātiek trīnieku. Lai arī baloti pašu diferenciāli bloķētā defekts nebūtu neiepriecināja, skatītāji kļuva par ļoti efektīgu skatu lieciniekiem, kad baltā Toyota Celica lidoja pagriezienos gluži kā klasiskās piedziņas automobīlus. Atgādinām, ka savulaik tas bija viens no pirmajiem pasaules klases rally automobīļiem, ar kuriem sāka braukt Latvijā. Mērķis jau paliek viens, nav jau svarīgi kāda grupa, galvenais ir piedistās kopvērtējumā, ko Latvijā neapbalda. Baložu rezultāti rāda, ka viss pulvers vēl nebūtu nav izšauts. Galu galā Celica savulaik bija uz paša Carlosa Sainz sacīkšu mašīnu. Diemžēl tagad te beigusies homologācija, un savas R-grupas robežās Mārtiņš cīnās ar pabeciem Audi Quattro, kuriem pret spēcīgo Toyota nav nekādu izreču. N4 grupā rallijā pirmās vietas izcīnīja divas igauņu ekipāžas. Taču, ja pievēršamies Latvijas čempionātam, spēcīgākie šajā klasē atkal bija Armands Maspāns un Normunds Aizkalns, kuri nu ir pārliecinoši savas klases līderi un arī kopvērtējumā evolūcija izskatās pat ļoti labi. Rallijā Sarma 2003 kopumā Maspāns iegūva 5. Vietu. Tā nu iznāk, ka Skandi Auto Rally Team ekipāžas pašlaik ir spēcīgākās abās prestižākajās klasēs. Lielā mērā šie panākumi atkarīgi arī no tā, ka BMW 7 automobīļi beidzot sagatavot vajadzīgajā līmenī. Kamēr Skandi Auto komanda krāj punktus, Revolution Racing ir krietni pieticīgāki. Aivis Egli un Jūris Vilmans arī Sarmā brauc diezgan prātīgi un pat palaida sev priekšā Krievijas pērnā gada čempionu Maksimu Novikovu. Tieši aiz viņu finišēja liepājnieks Viktors Ļebeģevs, kurš vairāk kārtīgi riskēja un viņu Mitsubishi dažās vietās pa trasi gāja vairāk šķērsām nekā taisni. Tagad iznāk, ka latvieši starp pasīvākā cīņa N4 grupā būs tieši starp Egli un Ļebeģevu. Tomēr jāsaka, ka rallija dzintenis Liepājas rallijas klātbūtni šī gada čempionātā ir daudz mazāk jūtam nekā iepriekšējos gados. Ja tomēr atkāpjamies no Latvijas čempionāta robežām, tad atgādinām, ka absolūti ātrākie gulbenis rallijā bija Ivars Raidams un Roberts Lepiksons. Lai gan viņi joprojām brauc ar 6. Paudzes Mitsubishi Evo, pieredze un nosvērtība dara savu. Šajā ziņā bija interesanti vērot Raidam un latviešu ātrākā braucēja Ivaru Vasarauģu dažādos braukšanas stilus. Tehniskā ziņā latvieši ir pilnīgi līdzvērtīgi rigauņiem un pamazām sāk savus zemē kaimiņus pat pārspēt. Tagad atlicis tikai uzlabot savu meistarību un kļūt vēl ātrākiem. Pagājušajā sezonā lielāku uzmanību izpelnījās tieši tās klases, kurās dominē jaudīgi un dārgi pilnpiedziņas automobīļi. Sārma šajā ziņā bija patīkams izņēmums, jo sportiskās kaislības sita augstu vilni tieši 2 litru un pat 1,6 litru klasēs. Pēc samērā komiskas izstāšanās startu pazaudētas kontrolkārtas dēļ viss gāja kā pa sviestu Aivaram Kivkucānam un Guntim Lāmem. Pat Aivaru konkurenti atzina, ka ziemā viņu praktiski nav iespējams noķert, un arī no trases malas bija redzams, ka ne jau velti Kivkucānu vadītā Opel Astra ieņēma ne tikai pirmo vietu savā klasē, bet arī 12. Kopvērtējumā. Ideāli! Viss ir baigi labi! Arī no tehniskā viedokļa Aivars šogad ir progresējis. 2003. Gada sezonai tika sagatavots jaudīgāks motors, un tā jauda tagad sasniedz vismaz 180 zigspēkus. Sārma tas jau ir izturējis, un līdz tālas rallijām mašīnā tiks veikt vēl citi uzlabojumi. Viņam patīk, sanāk. Mašīna arī iet labāk nekā gāja. Viss vēl baigais priekšu, kas tik jūt. Nefiniši ir finiši. Taču kopvērtējumā 2 litru klases līderi vēl ar vienu ir Gatis Panaus un Ainārs Kalniņš no Spitz Racing Team. Panaus gan atzina, ka ziemas rallija nav viņa stiprā puse, tomēr vairākos ātrumposmos ekipāžas sniegums izraisīja skatītāju sajūsmas saucienu. Līdz ar to arī rezultāts nelika vilties – 2. Vieta klasē un 14. Kopvērtējumā. Topi divi bija pilnīgs murks, nemācēja ne braukt, ne gāja kopā kaut kādu steni, nu, otrie divi bija baigi ok, nu, šodien jau tā, ka, nu, braucām jau ar tādu, nu, diezgan maksimālu ātrumu, nu, līdz otrai vietai esam tikuši, tā kā, nu, pats es esmu apmierināts ar to, spīts rulē, kā vienmēr. Gan Panavam, gan Kilkucānam šogad parādījies ļoti bīstams konkurents arī no Spitz Racing Team. Tas ir Latvijas čempions 1,6 litru klasē Gatis Vecvagars, kurš kopā ar Jūras Prūdu startē ar ļoti labi sagatavotu Renault Clio mašīnu. Diemžēl tieši Sārmas rallija auto bija nedaudz sadumpojies un pie ātras slēgšanās uz leju brīžiem mēģināja noslāpt. Vecvagars jūt, ka zaudē dārgās sekundes un 2 reizes iebrauc kupenā. Kas nevar attākt cilvēku palīgā?
Sastajā ātruma posmā tā tika zaudēta vismaz pusotru minūti, jo skatītājiem uzreiz neizdevās izcelt Reno no dziļā sniega. Līdz ar to Gatim Gardegu un aizgāja ne tikai iespējamā uzvara, bet arī otrā vieta klasē. Sniegums sūdīgs īstenībā, slikts tā varētu teikt, tāpēc, ka kupanās jāmācās nebraukt. Trālijs forš, cīņa bija baigi labā. Varam ātri pabraukt. Neskaita kupenu, bija viss ļoti labi, ideāli. 1,6 litru klasē gluži kā 12 krēslos uzvarēja jaunību. Māris Nekšāns pagājušā sezonā nav velti zaudējis laiku, līdz pareizai kondīcijai novērsts arī viņa sacīkšu automobili, kurš pēdējo reizi pievīla Māru un viņa stūrman Edgaru Utānu Tartu rallijā. Jauna konkurence 1,6 litru klasē ir tikai apsveicama, jo tieši no tās nāk nākamie Latvijas čempioni. Māris Nekšāns savu ļoti agro autosportistu karjeru iesāka autokrosā, taču pirms diviem gadiem izlēma pamēģināt rallija. Īsie rallija sprinti bija īsti piemēroti savu spēku un tehnikas apzināšanai. Turklāt Mārim pat atlika laiks nostartēt autošosejā. Šāda vispusīga pieredze pašā karjeras sākumā ir gluži vienkārši nenovērtējama. Vai tas bija mērķis šī rallijā iegūt pirmo vietu viens ir klasē, vai tas vienkārši tā sanāk? Ar citu mērķi vispār nav jāiet prokas atzīvā. Tomēr Mārim vēl nāksies pacīnīties ar vecajiem bukiem, kuri tik vienkārši nepadosies. Egils un Māris Īles kļuva par čempionātu līderiem 1,6 litru klasē pēc startu rallī. Arī sarmā viņi izskatījās gluži priecīgi un optimismu pilni, izcīnot otro vietu, jo pēc kopvērtējuma punktiem vēl ar vienu ir labākie savā klasē. Pagaidām nepārāk labs rezultāts rāda divi citi šīs klases sportisti. Ivars Norberts ar klasiskās piedzīmes Karola Gulbenē finišē krietni tūlu beigu galam. Bet Ziedoļim Bečam pavisam nedaudz pietrūka līdz 1,6 litru klases piedestālam. Taču, kas nav, tas nav, un piedomāt to nevar. Varbūt tālsos viss būs citādi, un Bečiem izdosies apsteigt Ūdu Lepiksonu, kurš sarmā bija trešais labākais savā klasē. Tik ātras ziemas rallijas nevar iztikt bez iebraukšanas kupenās, taču dažiem kļūdas maksāja ļoti dārgi. Kreisais 1, 200. Tramplīns vidus 200. Tramplīns pa kreiso 3, kreisais 2 šaurs 50. Labais 3 šaurs 100. Medaļa par kaskadiet cienīgu triku un nomināciju uz gadu trakāko avāriju jau pirmajā dienā nopelnīja Gundars Brauns un Kaspars Viļumsons. Otrajā ātrumposmā vairāk simt skatītāju priekšā viņa Škoda favorīti ieķērās ar riteni iekšmalā un apmet vismaz 3 kūliņus. Lai gan skats bija diezgan briesmīgs, kā varam redzēt skatītāju noķertajos video kadros, avārija pašiem sportistiem beidzās laimīgi. Tomēr bīstamā vieta kļuva par lamatām arī citiem sportistiem. Tā skaitā vienīgajiem viesiem no Baltkrievijas, kurš šeit avarēja jau otrajā aplī un tātad tumsā. Garais ieskrējiens pālēja 6. ātrumposmā beidzās ar iestikšanu kupenā ne tikai Gatim Vecvagaram vien. Tajā pašā vietā jaunas sliedes iebrauc vēl vairākas ekipāžas, un vienīgi Jāņa uzvar vadītais VAZ 2108 spēja izmukt no sniega pats saviem spēkiem. Pārējie vismaz uz pusminūti kļuva atkarīgi no skatītājiem, kuri vismaz šajā līkumā nemaz nebija tik atsaucīgi uz stumšanu. Dīvainā kārtā dzimtie Gulbenes sniegi šoreiz izspēlēja ļaunu stiķi arī ar Jāni Igaveņu. Arī viņa žigulis piedzīvoja avāriju un diezgan kupli pārstāvētās klasikas zaudēja vērtīgas ekipāžas tālāk piedalīšanos. Pa kupenām izdzīvojās arī krieti nopietnāk pilnpiedziņas automobīļi. Andris Lontons un viņa stūrlans Krišjāns Cauni, kas kļūst par pieprasītu līdzbraucēju, paspēja tikai sabīties, un arī Subaru Impreza vēlāk nemaz neizskatījās, kā pabijus uz vāku. Tāda nu ir ziemas rallija specifika. Sniega vaļi vienā mirklī spēja ieraut un apgāzt pat jaudīgas mašīnas, taču arī bojājumi ir mazāki. Un tā Latvijas rallijas un viņu fani ir veiksmīgi pārdzīvojuši divas ziemas rallijas. Sniegs, ledus un magnētisks kupens, kas vēl klāt automobīļus, palikušas aiz muguras. Pēc trim mēnešiem pienāks laiks maniekāla ātriem tausu rallī dopiem, vienīgajai paralēlējai sacīkstē Latvijas čempionātā un fantastiskam autosporta šovam. Tiksimies maijā, neaizmirstiet sapotieties pret ērcēm un nopirkt jaunas gumijas zāba. Esam uz ceļa. Esam.